Sveiki! Ir tādas pieredzes, tādas, kas mūs veido, bet dara to ļoti neredzamos veidos, atstājot mantojumu, ko gribot, negribot nesam līdzi visu dzīvi. Un šajā reizē mēs iedziļināsimies tieši vienā no tādām pieredzēm – alkoholiķu pieaugušo bērnu sindromā. Mēģināsim kopā saprast tā dziļākās sekas, balstoties uz pieejamajiem pētījumiem un atziņām. Bērni ar vecu cilvēku acīm. Šī ir tik spēcīga metafora, vai ne? Tā patiesībā atklāja pašu galveno zaudējumu – nozagto bērnību. Tā ir pieredze, kas liek bērnam pieaugt pārāk ātri, uzņemoties atbildību, kas mazam cilvēkam nemaz nav paceļama. Un šis smagums, protams, atstāja dzīves pēdas, kas veido visu turpmāko dzīvi. Tātad pirmajā daļā mēs mēģināsim atklāt, kas tad ir šis neredzamais mantojums, kādas īsti ir atkarības atstātās sekas un kāpēc tās tik spēcīgi ietekmē pieaugušo dzīvi, pat ja šķiet, ka bērnība jau ir sen pagājusi. APB sindroms būtībā ir tāds kā iezīmju kopums, kas raksturīgs cilvēkiem, kuru bērnības ģimeni centrāli organizēja kāda atkarība. Un te ir ļoti svarīgi saprast, runa nav tikai par alkoholu. Tas var būt darbaholisms, azartspēles, jebkas, kas rada hroniski disfunkcionālu un absolūti neparedzamu vidi. Un tas mūs noved pie paša galvenā jautājuma – kas vispār ir normāli? Jo augot šādā vidē, bērnam vienkārši nav stabilas koordinātu sistēmas, no kuras to iemācīties. Veselīgas attiecības un normāla uzvedība ir pilnīgi nezināmi jēdzieni. Dzīve kļūst par tādu kā emocionālo mīnu lauku, kur nemitīgi jāmin, kur likt nākamo soli, lai tikai neizraisītu sprādzienu. Jā, šī nemitīgā minēšana par to, kas ir normāli, piespiež izstrādāt ļoti spēcīgus izdzīvošanas mehānismus. Tagad, nākamajā daļā mēs aplūkosim, kā šie mehānismi veido iekšējo pasauli un bieži vien rada, patiešām pārsteidzošas pretrunas personībā. Un lūk, spilgtākais piemērs šiem pretrunām ir attieksme pret atbildību. Tā bieži vien polarizējās divās galējībās. Vienā pusē ir hiperatbildīgais, tas mazais pieaugušais, kurš ļoti agri kļūst par glābēju, uzņemoties rūpes par sevi un pat par vecākiem. Savukārt otrā pusē ir tas, kurš ir tik ļoti noguris no bērnībā uzkrautās nastas, ka pieaugušā vecumā no jebkādas atbildības izvairās. Vienkārši gaida, ka kāds cits nāks un atrisinās viņu problēmas. Un kas ir patiešām interesanti, šī nestabilā vide veido melnbalto domāšanu. Nav nekādu pelēko toņu, kad viss ir labi, dzīve šķiet eiforiska, bet tiklīdz notiek pirmā neveiksme, viss sabrūk dziļā depresijā. Avotos pat bija minēts piemērs par klienti, kura šo milzīgo emocionālo svārstību dēļ bija sākusi domāt, ka viņai ir bipolāri traucējumi. Šīs galējības un nemitīgā spriedze, protams, rada veselu virkni iekšēju cīņu, kas kļūst par ikdienu. Nežēlīgs iekšējais kritiķis, pastāvīgs fona stress, jo ķermenis joprojām atceras un dzīvo it kā bīstamā vidē. Apspiestas emocijas, jo to izrādīšana kādreiz bija vienkārši nedroša, un visbeidzot, tāda iracionālā vainas sajūta, kas noved pie dziļas pārliecības, ka ar mani kaut kas nav kārtībā. Bet šīs iekšējās cīņas jau nepaliek apslēptas, tās neizbēgami atspoguļojas mūsu attiecībās ar citiem. Patiesībā attiecības kļūst par mūsu iekšējās pasaules spoguli, tāpēc tagad apskatīsim, kā tas izpaužās. Kāpēc tik daudzi alkoholiķi pieaugušie bērni kļūst par glābējiem? Atbilde ir diezgan vienkārša. Tā ir iemācīta izdzīvošanas prasme. Jo bērnībā būt noderīgam, būt vajadzīgam, bieži vien bija vienīgais veids, kā nopelnīt drošību un, var teikt, tiesības eksistēt. Un šis modelis tiek pārnest uz pieaugušo dzīvi. Rūpes par citiem kļūst par veidu, kā apstiprināt savu vērtību. Un šī glābēja loma bieži izpaužās divos ļoti pretējos attiecību stilos. No vienas puses līdzatkarība, kur milzīgas bailes tikt pamestam liek pieķerties partnerim, pat ja attiecības ir haotiskas un destruktīvas. Kāpēc? Jo haoss ir pazīstams. No otras puses pretstatkarība. Tās ir bailes no tuvības, kas liek atgrūst citus. Zemapziņā tiek sabotēta jebkura iespēja veidot stabilu saikni, jo īsta patiesa tuvība šķiet bīstama. Šis stāsts no avotiem ir tik aizkustinošs un tas tik labi ilustrē, kā rodas dziļas uzticēšanās problēmas. Hroniska vilšanās, nepildīti solījumi bērnībā iemāca vienu lietu – uz citiem nevar paļauties. Un šī neusticēšanās pasaulē un cilvēkiem kļūst par fundamentālu dzīves sastāvdaļu. Bet, protams, izpratne par problēmu ir tikai pirmais solis.
pats svarīgākais ir ceļš uz priekšu, tāpēc tagad mēs pievērsīsimies tam, kā notiek dziedināšanās un spēka atgūšana. Lūk, šis spēcīgais citāts, manuprāt, iezīmē galveno pagrieziena punktu dziedināšanā. Tā ir atziņa, ka ir jābeidz gaidīt. Jābeidz gaidīt, ka kāds cits izglābs vai kaut kā kompensēs bērnībā zaudēto. Tā ir atbildības un spēka atgūšana savās rokās. Labi, tātad, kā sākt rīkoties? Avoti piedāvā vairākus ļoti praktiskus soļus. Pirmais ir pieņemšana. Apziņa, ka notikušais nav personīgā vaina. Otrais solis – informācija. Ir jāsaprot, ar ko ir darīšana, jāizglītojas par šo sindromu. Trešais, un tas ir milzīgs solis – robežas. Mācīties pateikt nē un sargāt savu enerģiju. Ceturtais, kas ir tik svarīgi, ir pašatbalsts, būt pašam sev par labāko draugu. Un piektais – atjaunot saikni ar savām emocijām. Piemēram, sākt rakstīt dienas grāmatu, lai vispār saprastu, kas notiek iekšā. Un mēs noslēdzam ar šo jautājumu, kas, manuprāt, ietver sevī pašu galveno atziņu. Pagātni mainīt nevar, taču apzinoties tās atstātos nospiedumus, ir iespējams apzināti veidot citādu, veselīgāku tagadni. Jautājums paliek atvērts. Ko ir iespējams uzbūvēt šodien?